Re, viss ēters ir te! Mums rīt panorāmā ir rubrika par Latvijas zinātniekiem, par zinātnes sasniegumiem, atradumiem, meklējumiem, un viss turpinās, un šorīt arī viens stāsts. Jā, Latvijas Lauksaimniecības universitātes zinātnieki pēdējo gadu laikā ir pievērsušies mākslīgo mitrāju pētījumiem. Mākslīgie mitrāji ir bioloģiska attīrīšanas metode, kas izmanto dabā notiekošos procesus. Šādā veidā iespējams attīrīt gan pilsētu lietas notekūdeņus, gan lauksaimniecības zemes, gan privātmāju un pat ciemu kanalizāciju. Jā, un plašāk par to Uldis Birziņš. No 2017. Gada Latvijā ir spēkā ministru kabineta noteikumi par decentralizēto kanalizācijas sistēmu apsaimniekošanu un reģistrēšanu. Tie paredz, ka kanalizācijas ūdeņus, ja tie pirms tam nav piemēram bioloģiski attīrīti vai izgājuši cauri filtrācijas laukam, iesūcināt zemē vai notisināt grāvjos nedrīkst. Jāsaprot, ka tvertne ar caurumu, protams, samazina izdevumus par notekūdeņu izvešanu, bet piesārņo paša zemi. Un it īpaši, ja cilvēks izmanto arī savu vietējo ūdensapgādi, respektīvi viņam ir aka vai seklais urbums vai saucamā spice, kas ir dziļāks urbums, tad tomēr ir risks, ka piesārņojums no tās caurās tvertnes var aizplūst arī līdz turienē un cilvēks ar laiku sāks dzert ūdeni, kurš ir piesārņots ar viņa paša notekūdeņiem. Latvijas Lauksaimniecības universitātes zinātnieki piedāvā risinājumu, kurš mūsu valstī līdz šim ir reti pielietots. Mākslīgie mitrā ir bioloģiska attīrīšanas metode, kas izmanto dabā notiekošos procesus. Mākslīgie mitrāji pasaulē ļoti plaši izmantoti, bet Latvijā tie nav pārāk populāri, jo līdz šim bija diezgan maz zināms, kā viņi reāli darbojās Latvijas apstākļos. Tagad mēs esam izpētījuši jau vairāk gadu garumā, ka viņi strādā ļoti labi. Un dažāda veida notekūdeņus spēj attīrīt ļoti efektīvi. Ir dažādas tehnoloģijas, kā izveidot mākslīgo mitrāju, bet galvenais princips ir viens un tas pats. Pamatā tas ir ar niedrēm apsādīts smilts vai grants filtrs vai sekls ūdens slānis ar ūdens augiem. Mākslīgos mitrājus iespējams izveidot saviem spēkiem. Attīrīšanas process tajos notiek pats no sevis. Notek ūdeņi plūst cauri grants slānim, kas tos attīra. Aktīvi darbojas dažādi mikroorganismi, savukārt augi izmanto barības vielas savai attīstībai. Kanalizācija ieplūst iekšpusē, apakšā, filtra apakšā, zem augiem nav tur nekādas ne smakas, ne skati, kas varētu kādam nepatikt vai traucēt. Principā tas, ko mēs redzam, ir tāda dobe ar niedrēm. Mākslīgiem mitrājiem būs nepieciešama salīdzinoša liela platība, proti 5 līdz 7 kvadrātmetri uz vienu cilvēku. Pētījumi rāda, ka šī sistēma darbojas Latvijā arī ziemas apstākļos. Kreisajā rokā es turu ūdens paraugu, kas ir ievākts pirms pazemes plūsmas mitrāja, un labajā rokā man ir ūdeņa paraugs, kas ir ievākts pēc pazemes plūsmas mitrāja. Attīrīšanas procesā jūs redzat, ka jau no vizuālā viedokļa ūdens ir nesalīdzināmi tīrāks. Mākslīgos mitrājus var izmantot gan lauksaimniecības zemju ūdeņa attīrīšanai, gan pilsētu lietas notekūdeņu savākšanai, gan pie privātmājām. Ik pēc 5 līdz 7 gadiem ir jāmaina gruntslānis, kuru pēc tam var izmantot kā mēslojumu uz lauka. Uldis Birziņš, Ronalds Brants, Latvijas Tele.